Labvakar, RTV skatītāji! Nedēļas pēdējā darba diena ir aizvadīta un laiks arī Latvijas ziņām, un tajā šovakar redzēsiet. Klauvēsim kaut vai pie katra dzīvokļa durvīm un vāksim parakstus pret. Tā par uzņēmēju iecere Kuldīgā būvēt jaunu vietu azartspēlēm saka vietējie iedzīvotāji. Būs cilvēki, kas ies un notērēs savu pēdējo alu. Reālo pasauli mēs visi esam izdzīvojuši. Mēs ļoti labi zinām, ko nozīmē vārds azartspēle. Liepājā norisinās uzņēmēja dienas Kurzemē 2019. Man liekas, ka ir ļoti nepieciešams tāds pasākums, tāpēc, ka tas ļoti palīdz tīkloties, ļoti palīdz satikt uzņēmējus, investorus, vārdu sakot, visu, kas vien ir nepieciešams, sadarbības partnerus. Pētījumā noskaidro Latvijas uzņēmēja viedokli par biznesa vidi Latvijā. Bet vispirms pāris ziņas īsumā. Šķīdoņa dēļ vairāk nekā 900 grants autoceļa posmos ieviesti pagaidu masas ierobežojumi, liedzot pārvietošanos transportam, kas smagāks par 10 tonnām. Uzņēmumā Latvijas valsts ceļi skaidro, ka plānojot braucienus, autovadītājiem ir jāņem vairāka pavasara atkušņa un nokrišņa laikā. Atsevišķos grants autoceļa posmos ir iestājies šķīdonis un tiek ieviesti autotransporta masas ierobežojumi. Proti tiek liegta pārvietošanās transportam, kas smagāks par 10 tonnām. Ceļa pamatnē pārmitrinoties, grants seguma ceļa nestspēja būtiski samazinās un smagais transports var ceļus sabojāt neatgriezeniski. Visvairāk jeb 116 posmos masas ierobežojumi ir Cēsu apkārtnē. Jēkabpils pusē masas ierobežojumi ieviesti 61. Posmā, Valmieras apkārtnē 57, bet Madonas apkārtnē 49. Posmos. Meteoroloģiskās prognozes liecina, ka siltāks laiks saglabāsies un ir gaidāmi nokrišņi, kā rezultātā arī citur drīzumā var tikt ieviesti masas ierobežojumi. Un vēl turpinot šo tēmu, apmēram 40% vietējās nozīmes grants ceļu Jēkabpils apkārtnē, kuras apsaimnieko valsts ir sliktā stāvoklī. Tas secināms no Latvijas valsts ceļu vēstules Jēkabpils novada pašvaldībai. Vietvara mērsusies uzņēmumā Latvijas valsts ceļi, kā arī satiksmes ministrijā, lai panāktu stāvokļu uzlabošanu uz Jēkabpils novada valsts autoceļiem Ilūkste Bebrene Birži un Jēkabpils Dignāja Ilūkste. Ceļu apsaimniekotājs pašvaldībai skaidrojas, ka 40% grants ceļu, kas ir Jēkabpils nodaļas aprūpē, ir sliktā stāvoklī, savukārt pārējie apmierinošā. Jāpiebilst, ka ceļu sakārtošanas darbus turpat labam neplāno, taču uzņēmums pašvaldībai apsolīja izvērtēt iespējas iekļaut divkārtu virsmas apstrādes ieklāšanas darbus. Mēs iesim un klauvēsim kaut vai pie katra dzīvokļa durvīm un vāksim parakstus pret. Tā publiskās apspriešanas laikā Kuldīgā par uzņēmēju ieceri mazpilsētā būvēt jaunu vietu azartspēlēm sacīja iedzīvotāji. Uzņēmums LVBet jau pērn aktīvi meklējis daudzās Latvijas pašvaldībās iespēju veidot jaunas azartspēļu vietas. Kuldīgas novada pašvaldībā atzīs. Apkopots iedzīvotāju viedoklis ir viens no instrumentiem, kā neļaut pašvaldības teritorijā veidot jaunas šādas vietas. Un vairāk stāsta Skrundas televīzija. Ar iesniegumu par jaunas pašizklaides vietas būvniecību Kuldīgā Adatu ielā uzņēmuma LVBet pārstāvi Kuldīgas novada pašvaldībā vērsušies janvārī. Tā būtu konteineru tipa būve, kurā atrastos azartspēļu zāli un bārs. Zālē būtu spēļu automāti, totalizatori, sporta likmes, kā arī iespējams tiktu ieviestas elektroniskās ruletes. Uzņēmuma pārstāvi uzsvēra, ka vēloties mainīt slikto priekšstatu par spēļu zālēm, ka tā var būt laba izklaide nevis cilvēku novešana postā. Bārā nebūtu pieejams arī alkohols. Otra lieta ir, klienti var noteikt savus limitus. Mēneša limitu, cik viņš var, piemēram, veltīt šai izklaidei dienas limitus, un šie limiti tiek ievēroti. Mēs esam CIA LVBet ir Latvijā reģistrēts uzņēmums. Īpašnieki ir no ārzemēm Polija, Anglija. Tā kā azartspēles Latvijā ir atļautas, tad, lai varētu kontrolēt jaunu vietu veidošanos, Kuldīgas novada pašvaldības saistošie noteikumi nosaka, ka jāveic publiskā apspriešana, un uz sanāksmi sanākušos cilvēkus nepārliecināja uzņēmuma pārstāvis sacītais par to, ka tā nebūs postoša izklaide. Šobrīd Kuldīgā jau ir divas spēļu zāles. Jums tikai var dabūt piekrišanu, ka šitā iestāde nav, kurā Kuldīgas galā varētu uztaisīt. Būs cilvēki, kas ies un notērēs savu pēdējo alu. Reālo pasauli mēs visi esam izdzīvojuši. Mēs ļoti labi zinām, ko nozīmē vārds azartspēle. Uzņēmuma pārstāvis sacīja, ka pašvaldībās, kurās jau darbojas, ziedojot naudu arī vietējiem pasākumiem un sportam. Tas tāds viņa populisms. Mums kā sportistiem šāda veida tipa ziedojumi nav vajadzīgi.
Spēļu zāles vadītājs Mārtiņš Korulis atzina, ka šobrīd ir saņemts atļaujas 3 pašvaldībās, tomēr interneta vietnē daudz vairāk ir atrodams, ka pašvaldības ar sabiedriskās apspriešanas palīdzību ir noraidījuši šī uzņēmuma vēlme veidot jaunas azartspēļu vietas, piemēram Smiltene, Tukums, Ventspils, Madona. Ja notiks pārsūdzības, es domāju, arī deputāta lēmums būs nelabvēlīgs, tad seko pēdējā instance, tā ir tiesa. Es ļoti ceru, ka arī šie uzņēmēji pārdomās un tomēr nenāks Kuldīgā iekšā, jo mēs esam kategoriski pret. Kuldīgas nodā par šo ieceru publiskā apspriešana noslēgsies māja sākumā, līdz tam iedzīvotāji aicināti paust savu viedokli elektroniski vai pašvaldībā. Šobrīd saņemts ap 1000 anketu, kurā 98% sacīts nē jaunai azartspēļu zālei. Ieva Benefelda, Lants Peršavičs, Skrundas televīzija. Šodien Liepājas Olimpiskajā centrā atklāja Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras rīkoto pasākumu uzņēmēja dienas Kurzemē 2019. Pasākuma ietvaros uzņēmumi var prezentēt sevi un savu produkciju, savukārt darba meklētājiem tiek piedāvāta iespēja uzzināt par vakancēm. Šodien uzņēmēji un dalībnieki pasākuma laikā piedalījās arī biznesa fórumā, kura laikā interesenti uzklausīja dažādus jomu ekspertus, guva atbildes uz interesējošiem jautājumiem, uzzināja informāciju par Latvijas ekonomikas attīstību un tās iespējām, kā arī Valsts nodarbinātības aģentūra piedāvāja iepazīties ar šobrīd pieejamām vakancēm. Darba meklētājs šeit var uzzināt gan par darba piedāvājumiem, kas mums ir Liepājā, un mēs šeit stendā varam piedāvāt vairāk nekā 600 darba vietas, kas mums šobrīd ir vakāns un aktuāls. Darba vietas mēs piedāvājam, mums arī ir problēmas ar darba spēku atrašanu, mums vajadzīgi ir šuvēji, un mums vairāk kāds specifisks tas darbs ir, bet tas arī mēs saskaramies, kā ražotājs ar šo problēmu, ka darba spēks Liepājā nav viegli atrast, jā. Pagaidām neko neatradu. Gribu atrast sev piemērotu darbu piedāvājumu. Jau pasākuma atklāšanas laikā interesentiem bija iespēja aplūkot un iepazīt aptuveni 180 Kurzemes reģionu uzņēmumus, mājražotājs un izglītības iestādes, kas iepazīstināja ar savu produkciju. Gan apmeklētāji, gan dažādu uzņēmumu pārstāvi atzina, ka šāda veida pasākums ir nepieciešams. Kad šis pasākums ir lielisks veids, kā satikt jau zināmos cilvēkus, zināmos uzņēmējus, viens otram varam atgādināt par sevi, un šie tā jau ir tā lielākā vērtība, kad kopā darbojamies un veicinam uzņēmēju darības vides attīstību. Mums mērķis ir attīstīt un promocēt mūsu darbību Liepājā. Mēs esam no pagājušā gada oktobra atvēruši savu pārstāvniecību Liepājā, Kurzemē, un mūsu mērķis iepazīt vietējos ražotājus ar mūsu uzņēmumu. Mēs sagaidām daudz jaunas cilvēkus, kas nāks pie mums, nāks mācīties gan par pilotiem, gan par stjuartiem un attīstīs savu karjerā. Man liekas, ka ir ļoti nepieciešams tāds pasākums, tāpēc, ka tas ļoti palīdz tīkloties, ļoti palīdz satikt uzņēmējus, investorus, vārdu sakot, visu, kas vien ir nepieciešams, sadarbības partnerus. Tā kā man šķiet, ka tas ir pats galvenais un šī ir īstā vieta, kur pilnīgi visi var vienkārši braukt un pulcēties. Rīt Liepājas Olimpiskajā centrā būs pasākuma turpinājums. Iedzīvotājiem tiks piedāvāta plaša kultūras programma. Tāpat būs iespēja izmantot veselības telts pakalpojumus, kur interesentiem bez maksas veiks asinsspiedienu pulsa, holesterīna un cukura līmeņa mērījumus. Anna Jakštainese, Ķestara, Elvijs Puķēvits, Aigars Breķis, TV Kurzeme. Savukārt, lai noskaidrotu Latvijas uzņēmēju viedokli par biznesa vidi Latvijā, Biznesa augstskola Turība sadarbībā ar Sabiedriskās domas pētījumu centru veica pētījumu, aptaujājot 750 uzņēmumus visā Latvijā. Jau otro gadu pēc kārtas Turības biznesa indeks ir veicis pētījumu, kas ataino biznesa vidas situāciju valstī. Tas vērtējums, viņš, protams, joprojām ir zem, tas teikt vēlamā, bet viņš ir pozitīvāks kā gadu iepriekš. Ko mēs šeit skaidrojam ar to, ka šis te indeks tika veikts ap jaunu gadu, kad tās cerības deva, nu teiksim tā, jauno partiju, jauno politisko spēku solījumi. Nu un tālāk tas ir patiesībā savu veidu avans, kas ir dots valdībai. Nu, redzēsim, kā tas iztīsies 20. Gada beigās, kas no tā būs.
Pētījums tika veikts no 2018. gada decembra sākuma līdz 2019. gada janvāra beigām, un tajā piedalījās 750 uzņēmēji un uzņēmumu vadītāji. 56,7% uzņēmēji uzskata, ka valdība traucē uzņēmēju darbībai, savukārt 7,3%, ka veicina. Viss negatīvāk ir novērtēts nodokļu apjoms, kur tomēr mikro un mazie uzņēmēji uzskata, ka šis apjoms ir pārāk liels, lai varētu izdzīvot Latvijā. Otrs negatīvākais faktors ir darbspēka pieejamība. Tas arī nav noslēpums, kad šobrīd mums Latvijā ir gandrīz 20 tūkstoši vakants, kā arī valdības iejaukšanās vai neiejaukšanās uzņēmējdarbībā. Tad šī valdības vides stabilitāte saistībā arī ar likumdošanu administratīvais sloks, ko mēs varam vērtēt. Tātad tas arī tiek vērtēts kā samērā negatīvs faktors. Pētījumā tika apkopoti ne tikai negatīvi aspekti, bet tika norādīti arī pozitīvie uzņēmējdarbības ietekmējošie faktori. Tas ir interneta nodrošinājums, objektīvs faktors, jo mēs tiešām pasaulē izcīnāmies ar internetu pieejamību un ātrumu. Un otra lieta, kas arī tiek no uzņēmēja puses vērtēta pozitīvi, ir zinātniski tehniskais nodrošinājums uzņēmējiem. Tātad pieejamība un šī zinātnes sastaiste ar uzņēmējdarbību, ar pētījumiem un dažādu citu lietu. Veiktais pētījums ir kā biznesa vides indikators, kas raksturo Latvijas uzņēmējdarbības vides stāvokli kopumā. Šogad tas ir ar indeksu -17,4, kas salīdzinot ar iepriekšējo gadu ir nedaudz uzlabojies, tomēr cerības būtiskam uzlabojumam tālākai izaugsmai nevieš. Runājot par nākotni, man gribās teikt, ka visi mūsu uzņēmējdarbības nodokļi, visi šī sistēma mums vēršās uz tomēr uz lielu uzņēmumu atbalstu. No vienas puses tas ir pareizi. Mazajam ir jāsaprot, ka viņam ir jāaug. Tur atkal ir jautājums, vai mums būs tāda vide, kas mazajam ļaus izaugt. Iveta komisāra Gorodničī, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija. Un ziņa turpinājumā vēl skatieties. Burnieki novada Matīšos, atdzimšanu piedzīvo tautas nams. Kas uztur pagastu? Pagastos iedzīvotājs skaits ir ļoti samazinājies. Skolas uztur un kultūras centri uztur. Kamēr skola un kultūras nami būs, tikmēr pagasts dzīvos. Daugavpilī attīstīs vēsturisko rūpniecības teritoriju. Šajā zonā var attīstīt varbūt tikai tās divas ražošanas nozares, no pirmkārt tā ir pārtikas rūpniecība, otrkārt varbūt tā ir apģērbu šūšana. Lielvārdes muzejā jau 8. reizi aizvedīta vēstures stunda novada 7. klasniekiem. Šodien svētki Burtnieku novada Matīšos. Atdzimšanu piedzīvo tautas nams, kurš ilgus gadus stāvējis neapsaimniekots, taču beidzot ir atjaunots. Īpaši gandarīti par jaunajām telpām ir pašdarbības kolektīvi, kuriem nebūs pašiem savas mājas. Mātīšu tautas nams cauc vēl Latvijas pirmās brīvvalsts laikā par vietēju iedzīvotāju saziedotajiem līdzekļiem. Iespējams, tādēļ mātīšnieki tik ļoti vēlējās, lai vēsturiskā ēka tiktu atjaunota. Šobrīd vietējie to dēvē par Mātīšu gaismas pili. Šeit taču ir tik daudz kolektīvi, tur līksme dejo un dzied ansambļi un brīnišķīgi. Tā kā tā kultūras dzīve ir aktīva šeit Mātīšos? Ļoti aktīva, ja? Ļoti aktīva. Arī direktore mums ir laba un, var sakot, viss ir skaisti un lai tas veicās. Iesiet uz svētkiem, ja? Nu, kā bez manis? Tas nekas, ka grūtāk, bet iešu. Kā šobrīd vērtējat to kultūras dzīvi šeit Mātīšos? Nē, viss darbojās. Ļoti daudz kolektīvu mums ir. Iesiet uz svētkiem? Rīt jāiet, man ir, es esmu no tev aktieris sūgas pats. Pēc neatkarības atgūšanas nams nonāca privātās rokās un kultūras dzīve šeit apklusa. Vietējie pašdarbības kolektīvi izlīdzējās ar mēģinājumu telpām bērnu dārzā un skolā. Tomēr pasākuma rīkošanai telpas nebija piemērotas, tāpēc Martīšnieki uzsāka parakstu vākšanu ar lūgumu pašvaldībai rast iespēju atjaunot vēsturisko kultūras namu. Kad novada doma drūpošo namu atpirka, vietējie rīkoja talku. Kā tu pasaki, ka būs talka, tā visi nāk un dara un gan ar tehnikām cilvēki nāca, gan tāpat ar savām rokām strādāja. Tautas nama rekonstrukcijai Burtnieku novada doma ņēmusi aizņēmumu valsts kasē. Kopumā šeit ieguldīts 1,1 miljonus eiro. Pašvaldības vadītājs uzskata līdzekļi izlietoti, lai atbalstītu vietējo kopienu. Kas uztur pagastu? Pagastos iedzīvotāju skaits ir ļoti samazinājies. Skolas uztur un kultūras centri uztur. Kamēr skola un kultūras nami būs, tikmēr pagasts dzīvos.
Tautsnam vadītāji uzskata, kultūras dzīve šeit vienmēr būs dzīva, jo jau šobrīd pagastā darbojas 9 pašdarbības kolektīvi. Visi ir ar kultūru un dziesmu svētku, deju svētku tradīcijām sirdī un tāda kultūras nesēja. Un viņi paliek un viņi piedalās un nāk klāt jauni dalībnieki, protams, visu laiku. Paudze mainās, jaunieši, bērni ir nedaudz paaugās, atkal iesaistās. Laura Jansone, Reini Žagariņš, Vidzemes televīzija. Daugavpils pilsētas administratīvajā teritorijā ir vairākas rūpnieciskās zonas, kurās savu darbību attīsta gan starptautiska, gan arī vietēji mēroga ražošanas uzņēmumi. Viena no rūpniecības zonām atrodas Gajoka mikrorajonā. Lai gan savulaik šī pilsētas modernākā un attīstītākā daļa no kādreizējās godības palicis pavisam maz. Tomēr beidzot, Daugavpils pilsētas pašvaldība apņēmusies attīstīt un labiekārtot arī šo teritoriju. Gajoks ir kluss Daugavpils mikrorajons pašā Daugavas krastā, ko pēc iedzīvotāju domām vietējā var atceras reti. Agrāk šī teritorija nemaz nav bijusi Daugavpils sastāvā un bijusi viena no industriāli attīstītākajām piepilsētas daļām. Pašlaik mikrorajons neizceļas ar savu pievilcīgo ainavu. Faktiski tā ir vienīgā pilsēta rūpnieciskā zona, kur rūpnieciski objekti ir kopā ar mastāvu apbūvi. Ar labiekārtošanu Gajoku ir varbūt nedaudz sarežģīta priekš pilsētas, tāpēc ka lielākā daļa īpašuma pieder tomēr ne pašvaldībai, bet fiziskam un juridiskam personam, un līdz ar to tas, ko pilsēta Gajoka var labiekārtot, tas ir ielas, tas ir Gajoka skvērs un tā ir Brugju iela. Neskatoties uz to, ka Gajoks ir viena no Daugavpils rūpnieciskajām zonām, te savus uzņēmumus var attīstīt vien tādās ražošanas jomās, kas nerada izmešus, troksni un netraucē vietējo iedzīvotāju ikdienai. Šajā zonā var attīstīt varbūt tikai tās divas ražošanas nozares, no pirmkārt tā ir pārtikas rūpniecība, otrkārt varbūt tā ir apģērbu šūšana. Lai pilsētvide būtu pievilcīga gan uzņēmējiem, gan pilsētas iedzīvotājiem, pašvaldība nolēmusi īstenot apjomīgu projektu, attīstot infrastruktūru un labiekārtojot Daugavas krastu. Tieši ar Brugju ielu plānots izbūvēt promenādi, jo vispār mums pilsēta ir liela problēma, kā mēs te dzīvojam, tāpat blakus upei, un faktiski to upi neredzam. Tur ir paredzēts izveidot vienu daļu, kas būs pieejama tikai gājiem, un būs arī daļa, kas pieejama gan gājiem, gan autotransportam. Pašlaik būvdarbi notiek pie Gajoka promenādes neaplūstošās daļas, bet arī Daugavas palienē plānots izveidot pastaigu taku. Ņemot vērā Gajoka rūpnieciskās zonas specifiku, pašvaldības mērķis ir veidot šo vidi tādu, lai tā būtu pievilcīga vietējiem iedzīvotājiem, kā arī uzņēmējiem, nodrošinot nepieciešamo infrastruktūru, kas iekļautos kopējā pilsētvides ainavā. Gunta Ločmele, Aleksandrs Fedotovs, Daudzkom televīzija. Lai izprastu vēstures faktus un sajust emocijas, tuvojoties komunistiskā genocīda upuru piemiņas dienai, Andreja Pumpura Lielvārdes muzejā no jau 8. reizi aizvadīta vēstures stunda novada 7. klasniekiem. 1949. gada 25. martā no Latvijas piespiedu kārtā izveda 43 tūkstošus nevainīgi iedzīvotāju, bet lielvārdniekiem, pateicoties Edgaram Kaulam jeb Kauliņtēvam, represijas izpalika. Saules staru ieskauts Lielvārdes muzejs šorīt sagaida apmeklētājus, bet pirms 70 gadiem šajās dienās gaisā birmoja neziņa un trauksme. Pavēle par 10 tūkstošu ģimeņu izvešanu bijusi parakstīta jau 17. martā un pēc 1941. gada 14. jūnija deportācijām, kad no Latvijas izveda 15 tūkstošu cilvēku, to skaitā arī 30 no Lielvārdes īsti droši nejuties neviens. 41. Gads bija milzīgs pārsteigums visai Latvijai, un neviens nesaprata, no iedzīvotājiem neviens īsti nesaprata, kas notiek. Un nekas tāds īsti nebija pieredzēts, un neviens nezināja, kā rīkoties, kā nerīkoties, bet un Kauliņtēvs 41. Gadā nebija Latvijā. Kauliņtēvs Lielvārdē ieradies pēc otrā pasaules kara, un lielā mērā pateicoties viņam 1949. gada 25. martā no Lielvārdes neviens netika deportēts. Spēcīga personība, un laikam tas, ko viņš bija darījis un kāds viņš bija, es domāju, ka tā nebija leģenda, bet tas tā bija, kad viņš pateica, vai nu man izvediet, vai nevienu.
Izprast šo laiku un notikumus jauniešiem, kuri dzimuši neatkarīgā Latvijā, ir visai grūti, tāpēc jau 8. Gadu šajās dienās Lielvārdes muzejā notiek īpaša vēstures stunda septītklasniekiem. Uzmanību, nodarbība ir pārtraukta. Visi tie, kuru vārdu un uzvārdu tiek nosaukt, šajā brīdī piecēs kājas. Laura Tablere, Kārlis Krastiņš, Renārs Bļass. Paņemiet tās mantas, kas jums šeit ir šobrīd klāt, un sekojiet visu mani. Kravas vilciena vietā šoreiz šaurs koridors, bet tas ir pietiekami, lai izjust kaut daļu emociju, ko pārdzīvojuši viņu vecāki, un kaut daļai saprastu, kā tas notika. Līdz tā bija pārbīsies, ka mums kaut ko darīs, jūs jau pasakat, ejiet tagad ārā, un tas ir vienkārši briesmīgi, es vēl joprojām trīc, es nevaru mieržoties. Izskaidrot, kāpēc notika deportācijas, ir vēl grūtāk. Tomēr skolēniem šādi pasākumi liek padomāt un pētīt arī savas dzimtas vēsturi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Šonedēļ Īrijā notiek Latvijas evaņģēliska luteriskās baznīcas sadarbības padomes sēde. Tās ietvaros paredzētas 5 darba sesijas, kas vērstas uz to, lai rastu izlīgumu konfliktiem, kas baznīcu starpā krājušies jau kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas. Izvēle tikties Īrijā nav nejauša. 5 darba sesijās, kas no 19. Līdz 21. Martam notika Īrijā, Latvijas evaņģēliska luteriskās baznīcas un Latvijas evaņģēliska luteriskās baznīcas ārpus Latvijas virsvaldes, arhibīskapa Jāņa Vanaga un arhibīskapa Slāma Zušavicis vadībā strādāja, lai rastu risinājumus un iezīmētu ceļu abu baznīcu turpmākajai sadarbībai. Simboliski, ka par sadarbības padomes sanāksmu vietu ir izvēlēta tieši Īrija, kur līdzās darbojas gan Lelb, gan arī Lelbāl draudzes. Šoreiz arhibīskapa Lauma uzaicināja mūsu uz Īriju, un mēs labprāt piekritām. Īrija ir skaista zeme, un Dublina ir skaista pilsēta, un te dzīvo daudz latviešu, un ir gan mūsu baznīcas draudzes šeit, gan ārpus Latvijas baznīcas draudzes, un likās tā ļoti dabiski šeit satikties. Un arī mēs vienkārši ir tiešais lidojums no Amerikas Čikāgā uz šeien un praktiski apsveram dēļ arī no abām draudzēm, kas nāk palīgā un mums palīdzēja izkārtot sēdi. Divas luterāņu draudzes Dublinā izveidojās 2016. Gada martā un līdz pat šodienai abās notiek dievkalpojumu latviešu valodā. Te notiek arī kristības, iesvētības, ja nepieciešams izvadīšanas. Katram ir savi iemesli, kuru draudzi izvēlēties, un nereti tie ir cilvēki līdzās. Bija dzirdējis, ka ir divas baznīcas, bet pavisam nepiedomājot, kāpēc izvēlējos tieši Latvijas evaņģēliskās luterisko baznīcu, pat neiedziļinoties, kāpēc ir divas vai kāpēc ir šīs atšķirības, un aizgājuši Svētā Pētera draudzi. Man ir svarīgi satikt labus cilvēkus, man ir svarīgi iegūt kādu tādu stiprinājumu. Dievs un Kristus ir viens, un ja ir ilgas sadzirdēt viņa vārdu un kopā būt ar dievlūdzējiem, es domāju, tas ir patiesi kaut nevienmēr tā ir tas perfektais atrisinājums, kad ir divas draudzes. Tiesa gan atšķirīgo Lelbu un Lelbālu uzskatu dēļ arī abas latviešu draudzes Īrijā darbojas vairāk nošķirti nekā kopā. Izlīgums, kā tāds ir ļoti svarīgs, un mums kā tautai tas ir jāmācās. Sandra Bondarevska, Nikolaus Miezis, 5. Novads. Palieciet vēl pie saviem televizora ekrāniem, jo turpinājumā vēl redzēsiet raidījumu ikdienā ar Santu. Sveika, Santa, kas šovakar raidījumā būs skatāms? Labvakar, Solvita, labvakar, RTV skatītāji! Šovakar raidījumā ikdiena stāstīsim par valsts prezidenta Raimonda Vējoņa un viņa kundzes Īvetas Vējonas vizīti Talus novadā. Dosimies ciemos pie 6. Pasaules čempiona skeletonā Martina Dukura, un būs vēl arī citi interesanti stāsti, tāpēc nenokavē, jo raidījums jau pēc dažām minūtēm. Paldies, Santa! Ar to arī šovakar ziņu raidījums noslēdzis. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties, un lai jums patīkama nedēļas nogale!